Viens no vasaras simboliem ir zārds, un pirmā pļautā zāle uz tā tiek krauta ap Jāņu laiku. Un tieši tad šogad notiks Talsu pilsētas svētki un mazliet vēlāk arī vispārējie latviešu dziesmu un deju svētki, kurā no Talsu novada piedalīsies 722 dalībnieki. Tāpēc zārds ir pārtapis par reklāmas simbolu. Un mēs piedalījāmies tā uzstādīšanā pastendē, kura var lepoties ar vienu no lielākajiem svētku dalībnieku skaitiem. Akordeons sagatavots, visi kolektīvu dalībnieki, kas šobrīd atradās pastendes kultūras namā uz strīpas un gatavi sagaidīt savu reklāmas zārdu. To atved un kopā ar papildus palīdzīgām rokām uzstāda pats meistars. Cik tad koku ir ziedot šīm reklāmām? Zinu precīzi, vienam zārdam iziet 8 trīsmetrīgu bērziņu un kopā 240 tādu trīsmetrīgie vaidzēji, bet pat cik man tāda aizaugusi pļāva vienu un grāvus, tad no žēlošanas viedokļa nebija ko žēlot un izdevās smukus pasākums kopā. Pastendnieki nolēma, ka viņu zārdam jābūt pie kultūras nama un ar skatu pret parādes durvīm pagriezta puse, kur redzams, cik tad skanīgu balsu un veiklu dejotāju kāju dziesmu un deju svētkos būs no šīs puses. Ka nāk ārā pa durvīm, lai uzreiz redz. Lai uzreiz redz, un savukārt tie, kas nāk uz kultūras namu, tie var redzēt par koncertu, par notikumiem, kāda būs. Saule līgo saules kalnā. 30. jūnijā, pulksten 13.00. Kādi svētki tad tur būs? Dziesmu svētku atklāšana Talsos. Reklāmas baneri aicina ne tikai uz Talsu pilsētas svētkiem un dziesmu svētku atklāšanas koncertu, bet arī lepojas ar saviem svētku dalībniekiem. Tāpēc katram pagastam tie pielāgoti ar savu dalībnieku skaitu. Es uzskatu, ka visiem Talsu nodi iedzīvotājiem ir jāzina, jālepojas ar katru amatieru mākslas kolektīvu dalībnieku, vadītāju, kur ir 4-5 gadus mācījušies, strādājuši, lai varētu dziesmu svētkos piedalīties nu jau 25. Cik tad ģibuļos piedalīsies dziesmu svētkos tie dalībnieki? 68. Tas ir daudz? Jā. Jā. Vai tev nav žēl, ka tev šogad nebūs jābraukt uz Rīgu uz tiem dziesmu deju svētkiem? Nē. Nē? Kāpēc? Jo man viņi nelieks tik svarīgi. Bet Dita piekrīt, ka tad, kad viņa izaugs, dziesmu svētki gan liksies viens skaists pasākums. Tikmēr mazie dejotāji no Jumalēniem jau zina stāstīt, ka svētki esot jautrs pasākums, kur var satikt dalībniekus no citām Latvijas vietām. Kā vēl tur ir bez tā, ka ir jautri? Grūti nedaudz. Ļoti karsts arī ir vasarās. Zārdu uzstādīšanas laikā skan arī dziesma Ģerbies saule, kas pierakstīta Talsu pusē. Tāpēc tieši šo dziesmu jauktie kori iedziedājuši un modernās tehnoloģijas to pārvērtušas Talsu novada dziesmu svētku zīmē. Nots pārveidojās par Latviju zīmēm. Un, protams, kad es domāju, ka tūlīt pēc kāda laiciņa mēs varēsim ar mūsu folkloristiem pārunāt, kādas zīmes tad esam iedziedājuši mēs Talsu novada jauktie kori. Un tā arī bija viens liels piedzīvojums mums Talsos, kad ģimnāzijā tapa šī zīme. Visiem kopā plecu pie pleca. Zārds kā reklāmas baneris ir kultūras nodaļas tautas namo un mākslinieces Antra Sauziņas kopdarbs. Ceturtdienas vakarā šo zārdu meistars vien labi ieskrējies, jo šīs baneris pastendē ir tikai 7. Uzstādītais Talsu novadā. Kā jums šķiet, vai jūs vēl kaut kur tā sagaidīs ar dziesmu kā šeit? Nu, liekas jau, ka nē, šobrīd bija šokā. Akordeons nebija gaidīts, tas jau bija ļoti skaisti. Vai pats arī dosieties uz dziesmu svētkiem? Cik ļaus, teiksim, ražas laikā varēšu izrauties tik noteikti, kādas pasākumas apmeklēšu. Tad jūs kā skatītājs, ja? Jā, nu, tikai šoreiz tikai. Vēl bija gan doma arī startēt vienā deju kolektīvā, bet nu, tik tālu neizaugu. Bet sirds nesāpē šoreiz, ka būs jāskatās no malas? Nē, galvenais, lai notiek. Vai es būšu piedalījies ar reklāmām, tā kā viss kārtībā. 6 baneri uztādīti Talsos, bet vēl 9 tajos pagastos, kas šogad kuplinās dziesmu un deju svētkus. Bet tuvojoties pilsētas svētkiem, baneru parādīsies vēl vairāk. Sanita Liepiņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija.